Re, viss ēters ir te! Helsinkos sākas Ziemeļvalstu padomes ikgadējā sesija. Latvija šoreiz tajā nebūs pārstāvēta, jo līdz ar 13. Saeimas pilnvaru beigām un jaunā sastāva vēl nedarbocies spēja. Mums nav delegāti pagaidām. Jā, bet saklātēnē notiekošajam sekos līdz arī mūsu kolēģi Odita Krenberga, ar kuru šorīt arī esam sazinājušies tiešraidē. Labrīt, Odita! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Jā, varbūt, Odita, iesākumā izstāst par šo formātu. Kas tad, kas tie, kas Helsinkos vienkops un kādus viesus noteikti varēsim redzēt šī gada sesijā? Nu jā, tad Ziemeļvalstu padomes sesija, tas ir tāds ikgadējs Ziemeļvalstu politiķu fórums, ļoti tāds nopietns, ļoti plašs un ļoti arī ilgadējs. Tieši šogad aprit jau 70 gadi, kopš darbojas šī organizācija, šīs diskusija formāts. Un, protams, ka šogad tas pats galvenais akcents neapšaubām būs tieši Krievijas sāktais karš Ukrainā. Un jāsaka, ka Ziemeļvalstu padomes vēsturē šis ir bijis ārkārtīgi neparasts gads, jo pagājušajā gadā, kad arī šeit mēs bijām un piedalījāmies šajā pasākumā, kā žurnālisti sekojām tam, kas te notiek, visiem likās ārkārtēji liels notikums tas, ka vispār uz Ziemeļvalstu padomes sesiju bija uzaicināts NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs, jo, kā zināms, Zviedrija un Somija ļoti cieši un stingri gadu desmitiem ilgi ievēroja savu neutralitāti, nebija militārās alianses dalību valstis, un tad likās pat uzaicināt NATO ģenerālsekretāru uz tādu parlamentāriešu sanāksmi nedrīkst tādēļ, ka šīs abas valstis ir neutrāls. Bet šogad tas viss, protams, ir mainījies, un kā atzīns arī pats Stoltenbergs, tad tas ir Somijas un Zviedrijas pievienošanās NATO ir visātrākais līdz šim notikušais process šajā moderno laiku vēsturē, jaunāko laiku vēsturē. Protams, vēl ir palikušas formalitātes, vēl ir divas valstis no 30, tātad Turcija un Ungārija, vēl viņām ir jāratificē pievienošanās šis dokuments. Protams, vēl notiek sarunas ar Turciju, jo Turcija uzstāja, ka šis Kurdistānas strādnieku partijas bruņotais formējums separātisti tiek pārāk labi uzņemti šeit Zviedrijā un Somijā, un tādēļ Turcija vēlas šo praksi pārtraukt un notiks vēl sarunas, un tieši šonedēļ NATO ģenerālsekretārs arī dosies uz Ankāru, lai atrisinātu šo problēmu. Kas attiec uz Ungāriju, tad Ungārija apsolījis, ka ratificēs Somijas un Zviedrijas iestāšanās dokumentus jau šī mēneša, tātad novembra laikā līdz decembrim. Un, protams, nemainīgi no jau ilgāku laiku aktuālais un karstais temats tā ir enerģētiskā drošība un neatkarība. Un ārkārtīgi satraucošas bija ziņas par Nord Stream gāzes vadas sabojāšanu Baltijas jūrā. Iespējams sabotāžu, bet tur vēl notiek arī izmeklēšana. Vai par šo jautājumu arī kādi skaļāki paziņojumi ir gaidām? Vai tev ir kāda informācija plašāka par to? Pilnīgi notiek, ka par to arī runās, tas ir neapšaubām, jo ne tikai šie Nord Stream 2 gāzes vadu sabotāžas gadījumi, kas notika pie Dānijas salas Bornholmas, bet mēs zinām, ka arī, piemēram, Norvēģija piedzīvoja ļoti tādu pēkšņu daudzu gadījumu skaitu, kad cilvēki, kas bija iesūtīti no Krievijas, kas izlikās par turistiem, pēkšņi ar droniem sāka šeit Norvēģijā filmēt naftas platformas vai lidostas, aizbildinoties sākotnēji ar to, ka viņi vienkārši vēlas nofilmēt skaistus dabas skatus, bet esam izrādījās, ka šiem cilvēkiem ir saistība ar Krievijas spēcdienestiem. Tā kā šī visa drošības tēma un enerģētiskā drošība ir viens no arī tiem jautājumiem, kas šeit noteikti tiks apspriesti, un protams, arī tas viss ir ļoti akumulējies cilvēkos šeit, arī, kā mēs zinām, piemēram, Somijā arī
tiek apspriest tagad iespēja, ka varbūt vajadzētu militāro dienestu, obligāto militāro dienestu noteikt arī sievietēm un par to diskutē sabiedrībā. Un, protams, šī iestāšanās NATO arī jau bija tieši tā kā no apakšas nākošs tāds signāls politiķiem, jo pēkšņi ļoti lielā daudzumā cilvēki visās aptaujās teica, ka tomēr vajag nu, gādāt vairāk par drošību un vajag iestāties NATO. Šis viss ir saistīts savstarpēji, viss šīs jums, par ko noteikti runās